Re, viss ēters ir te! Jau kopš rudens vakcinācijas autobusi dodas arī uz attālākajiem lauku ciemiem un viencētām, taču saņemt certifikātus lauku iedzīvotājiem, it īpaši senioriem, dažkārt ir visai grūti. Lai jautājumu risinātu, Tukuma novadā sākta izbraukuma certifikātu izsniegšana. Šodien savu certifikātu saņēma ap 15 Džūkstes pagasta Pienavas ciema iedzīvotāji. Kopš 15. novembra COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts kļuvis teju par atslēgu gan lielveikalu, gan valsts un pašvaldību iestāžu durvīm. Tāpēc interesi par vakcināciju esot pieaugusi arī attālajos ciemos. Nu, nam drugoj raz nada gdzieta... Mums dažkārt arī vajag nopirkt apausu apģērbu, bet bez certifikāta mūs nelaiž. Nu, bez certifikāta nas nepuskājot. Nu, tieši tā, un man liekas, ka arī tas 20 eiro arī diezgan nozīmīgs skaitlis pensionāriem, kuri tiešām grib saņemt klāt pie savas pensijas tos 20 eiro. Tomēr, lai saņemtu nepieciešamos pakalpojumus, dažkārt attālo ciemu iedzīvotājiem nelīdz arī abas saņemtās pocis, jo laukos internets ir tikai rētajam. Certifikātu var saņemt arī klientu apkalpošanas centrā. Tukumā izsniegt jau vairāk nekā 4000 certifikātu, bet lauku iedzīvotājiem nokļūt līdz centram dažkārt esot diezgan pagrūti. Tāpēc radusies ideja par izbraukuma certifikātu izsniegšanu. Arī mēs vēlējāmies, protams, pēc iespējas ātrāk šos certifikātus izsniegt bibliotēkās, bet saistībā ar valsts noteiktajiem ierobežojumiem, diemžēl bibliotēkās to nebija iespējams izdarīt. Līdz ar to sazinoties ar pagasta pārvaldes attiecīgo Daci Pūli, tad mēs secinājām, ka nu ir tas brīdis, kad var palīdzēt iedzīvotājiem tikt pie certifikāta. Pienavā šodien izbraukuma certifikātu izsniegšana notika 2 stundas, kur laikā certifikātu saņēmuši ap 15 vakcinēto personu. Dažiem certifikāts papīra formātā būs vienīgais, bet citiem tā būšot kā rezerve. Ja nu kas notiek ar telefonu. Iedzīvotāji esot padzirdējuši arī par iespējamo certifikātu termiņu noteikšanu, kas nozīmētu, ka nepieciešama būs arī balsta vakcīna. Uzzināto domas par to gan dalās. Es domāju, ka nevajag obligāti. Manuprāt, ar 2 vakcīnām jau ir pietiekoši. Jā, es braukšu jāt kaut kur decembra vidū potēšos. Man pusgads paiet ar to modernu, it kā viņi 8 mēnešiem domā, tic labāk. Tukuma novadā ir 21 pagasts un vairāki 10 ciemu. Izbraukuma certifikātu izsniegšana tiekot plānot arī citviet, kur būšot iedzīvotāju interese. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET.